Re, viss ēters ir te! Bet vai partija progresīvie piekrīt piedāvātajam modelim 3+1? To tūlīt noskaidrosim no kolēģa Girta Zvirbuļa, kurš atrodas šīs partijas birojā un ir pievienojies mums tieši raidē. Girta, sveiks pēc valsts prezidenta Egila Levita un premjerā Krišjāņa Kariņa sarunas partija pulcējās, lai apspriež šo piedāvājumu. Vai ir pieņemts kāds lēmums? Jā, sveiki, kolēģi, labvakar skatītāji. Jā, mēs esam te operatīvi pārvietojušies no Rīgas pils uz partijas progresīvie biroju. Un šeit pirms brīža burtiski noslēgusies partijas valdes sēde, kurā tieši šis jautājums arī tika skatīts, proti kādu atbildi dot jaunajai vienotībai uz šo piedāvājumu. Par to es toņu arī jautāšu partijas pārstāvim Kaspram Briškenam. Labvakar, Briškena kungs, tad kāds ir partijas lēmums šajā jautājumā? Labvakar, jā. Diemžēl koalīcijas sarunu virzītāji partija jaunā vienotība ir izvēlējusies iet šo šaurās koalīcijas ceļu. Mēs esam jau no pirmās dienas šajās koalīcijas sarunās vienmēr teikuši, ka mēs esam gatavi iesaistīties koalīcijā tikai kā pilnvērtīgs sadarbības partners. Tādējādi, lai mēs pilnvērtīgi varētu iestāties par mūsu prioritātēm. Gan, kas attiecās uz enerģētiskās krīzes pārvarēšanu, uz iestāšanos par sociālās nevienlīdzības jautājumiem un mums ļoti svarīgiem tiesiskumu un labas pārvaldības jautājumiem. Līdz ar to, ja šādā modelī, kas vairāk atgādina tādu ģenerālu uzņēmēju, apakšuzņēmēju attiecības, mēs šādu pilnvērtīgu statusu negūstam, tad mēs, protams, esam gatavi, kā vairāk kārt esam jau apliecinājuši, būt jaudīga, Latvijā vēl nepieredzēta opozīcija parlamentā. Tad īsti sakot, piedāvājums ir noraidīts. Tas vairāk bija tāds partijas politiski taktiski apsvērumi vai par valsts interesēm domājot? Katrā ziņā mēs ar Partija jaunā vienotība vairākos raundos esam runājuši par mūsuprāt valstiskajām prioritātēm, taiskaitā attiecībā uz ekonomisko attīstību, uz energokrīzi, uz mums svarīgiem cilvēktiesību un šiem pašiem tiesiskumu un labas pārvaldības jautājumiem. Mēs ar šiem jautājumiem turpināsim strādāt neatkarīgi no tā, vai mēs būsim pozīcijā vai opozīcijā. Un šajā gadījumā arī kā jaudīga opozīcija mēs iestāsimies par sabiedrības interesēm un, protams, būsim sarksuns šajos kritiskajos jautājumos, arī, ja tiks izveidot šāda šaura trīs partiju koalīcija. Paldies, tad kāda koalīcija galu galā tiks izveidota, to mēs vēl redzēsim, bet nu šobrīd izskatās, ka progresīvie vismaz šajā gadījumā tajā nebūs. Atgriežamies.